Hei, vai kedas jau kājās? Viedokļi, pieredze, ieteikumi. Raidījums kedās. Jā, sveicināts, dārgais klausītāji, laimīgi jauno gada tev no mums, no Kedās komandas. Ir mēneša pirmā, trešdiena, 4. janvārs, 2023. gads. Un pulkstens 8. vakarā, un kā jau ierasts tavā radio, pa radio Marija Latvija ētera skan jauniešu raidījums Kedās. Un mēs šomēnes šajā janvārī iesāksim gadu ar tēmu par to, kas ir jauniešu dienas un vispār par to, par tēmu jauniešu dienas. Un tad ar mani šeit studijā ir divas brīnišķīgas viesas, un es lūkšu iepazīstināt ar sevi, tad kura grib pirmā var sākt. Sveiki, mani sauc Anete, es esmu no Rīgas Kristus Karaļa draudzes, un ikdienā es strādāju par dziedāšanas skolotāju un bieži arī baznīcā kalpoju dziedot un muzicējot. Un es esmu šeit, jo esmu divas reizes piedalīsies pasaules jauniešu dienās. Jā, man savukārt sauc Anda, mans ikdienas darbs īstenībā ir Katoļu baznīcā, es strādāju ar jauniešiem, līdz šim es strādāju Rīgas arhidiecēzē par jauniešu koordinātoru un no šī gada savukārt man ir tas prieks būt un koordinēt vairāk to darbu, kas saistās ar pasaules jauniešu dienām, iespējams jā, visā Latvijā. Jā, paldies, ka jūs iepazīstinājāt uz sevi. Un ja tu klausītāji seko mums līdz arī sociālajos tīklos, piemēram Instagramā, tu jau noteikti esi redzējis un varbūt arī aizpildījis mūsu aptauju. Un tad šeit ir rezultāti no tās bija jautājums, kas tad ir kas notiks Portugālē. Un bija dažādas atbildes, bija atbilžu varianti Eirovīzija, pasaules jauniešu dienas, nekas vai vasaras olimpiskās spēles. Un ir prieks redzēt, ka lielākā daļa no mūsu klausītājiem zin, ka šogad Portugālē notiks pasaules jauniešu dienas. Un otrs jautājums bija, vai tu zini, kas ir jauniešu dienas? Un arī ir prieks redzēt, ka lielākā daļa no mūsu klausītājiem jau zina, kas ir jauniešu dienas, bet mēs ceram, ka mūsu šis raidījums arī palīdzēs tev vairāk saprast par to, kas tad notiks Portugālē vēl dziļāk. Un tad varbūt es lūkšu Andai tad tieši izstāstīt, kas tad ir jauniešu dienas ar saviem vārdiem. Jā, paldies. Nu, man patiesībā jā, liekas, tā ir tāda dieva apredzība varbūt, ka es pati neesmu bijusi pasaules jauniešu dienās, tāpēc man bija patiesībā tāds liels izaicinājums pašai saprast, kas tas ir un vispār, kas notiek šajā pasākumā, daudziem cilvēkiem runāt un mēģināt pēc tam to tālāk jau nodot arī tiem jauniešiem tīpaši, kas nav bijuši tur. Un tad tas mans redzējums par to, kas tas ir un kas ir tas būtiskākais, ka tas ir patiesībā tāda iespēja sastapt miljoniem jauniešu no visas pasaules, kas seko Kristumu. Un tas ir tāds svētceļojums, tā ir iespēja arī tikties ar pāvestu, iespēja tādā sadraudzībā, kopībā būt, tā pašā laikā piedzīvot brīnišķīgu ceļojumu. Šogad tā ir Portugāla, tas man liekas ir kaut kas fantastisks, tas nav tik tālu, un tas ir tomēr salīdzinoši pieejami mums. Jā, un tā ir iespēja arī tiešām ar citiem jauniešiem izdzīvot prieku un ticību un dalīties ar, nu, ar šo ticību arī ar citiem. Jā, tas būtu tāda īsā atbilde par to, kas ir jauniešu dienas, un tad es nezinu, es varu paturpināt par to, kad tās ir plānotas. Tās ir plānotas šogad augustā. Ir jauniešu dienas principā sadalās divos tādos pasākumos, kas ir tomēr vienoti. Tas ir pašas jauniešu dienas notiek no 1. Līdz 6. augustam, tas notiek Lisabonā, tur par tiem pasākumiem visiem nedaudz vēlāk es pastāstīšu sīkāk, bet pirms tam ir arī tādas sagatavošanās dienas jauniešu dienām. Man liekas, ka ļoti viegli to ir iztēloties, ja mēs domājam par svētceļojumu, jo svētceļojumos ir tomēr gājuši salīdzinoši daudz jaunieši, arī no Latvijas, un tad jā, tā pati kulminācija, tas pats lielais pasākums, kur ir tiešām šīs gan pāvesta sagaidīšana, gan svētā mise, gan nakts vigīlija. Tas varētu būt kaut kas līdzīgs, kā mēs aglonā piedzīvojam, kad mēs ienākam aglonā. Bet pirms tam ir šīs sagatavošanās dienas, kas arī ir ļoti svarīgas, un tās ir no 27. Jūlija līdz 30.
līdz 31. jūlijam, kas notiek attiecīgi citā diecēzē. Tas ir nedaudz tālāk no Lisabonas, bet tās ir atkal tādas dienas, kur mēs varam iepazīties vairāk ar portugāļu kultūru, kur mēs varam piedalīties kopīgās katehēzēs, kur mēs varam apkārtni apskatīt. Tur salīdzinoši netālu ir Fatima, un mums ir arī tāda liela cerība un ticība tam, ka mēs kopīgi varētu doties uz Fatimu. Tas varētu būt šis arī tas svētceļojums, kur mēs kopā ar Latvijas grupām, ar jauniešiem no Latvijas sadraudzētos, iepazītos. Jā. Jā. Un, Aneta, tu jau pieminēji, ka tu esi bijusi uz divām jauniešu dienām, tad varbūt tu varētu no savas pieredzes izstāstīt, kas tad ir jauniešu dienas, jo es pieņemu, ka tava atbilde ir citādāka nekā Andas. Jā, nu es teikšu tā, jauniešu dienas nevar izstāstīt, tas ir jāpiedzīvo, jo arī es līdz tam, es biju dzirdējis par tādām jauniešu dienām, bet nu, kaut kā, nezinu, nešķit, ka... Nebija īpaši ieinteresēt braukt, bet pirmo reizi es biju 2016. Gadā Polijā, Krakovā, nu, kas ir salīdzoši netāli. Un mani uzaicināja arī toreiz vairākas grupas no Latvijas gatavojās un brauca. Un es domāju, nu, tas te pat jāizbrauc, jāpaskatās, vismaz reizi mūžārs jāpiedzīvo. Un pēc tā notikuma es biju vienkārši tādā starā par šo pasākumu, ka pēc tam nākamās jauniešu dienas, kas notika 19. Gadā Panamā, tas ir diezgan tāls ceļš, bet es jau ļoti mērķiecīgi gatavojos un krāju naudiņu, lai varētu arī jūs turien doties, jo tas tomēr tāls ceļš un tā. Tā ka, jā, visi, kas vēl domāja, es saku, nedomājiet, brauciet. Jā, un tad, ja tu saki, šis bija tik brīnišķīgi, vai šogad tevi arī varēs sastapt Portugālē jauniešu dienās? Es vēl nezinu. Es patiesībā neesmu domājusi. Jā, es labprāt aizbrauktu uz Portugālu kaut vai tāpēc, ka tā ir ļoti skaista zeme, bet man vēl jāpadomā. Mm-hmm. Un, Anda, tu vairāk piedalies šajā organizatoriskajā pasākumā, kas ir saistīts ar jauniešu dienām, un varbūt tu vari pastāstīt, kā tieši iesaistīties jauniešu dienās, jo varbūt daži grib tā kā, tur darīt vairāk nekā aizbraukt kā svētceļojumā, bet varbūt grib arī ar kaut ko kalpot, kaut ko no sevis dot. Mm-hmm. Tad varbūt kā iesaistīties. Jā, nu brīnišķīgi. Vispirms man gribās arī teikt, ka tas ir tiešām jauniešu pasākums, un tās jauniešu dienas ir paredzētas jauniešiem, kā saka organizatori, no 14 līdz 30 gadiem. Bet arī visur ar zvaigznīti parādās atzīme, ka vecums nav šķērslis. Un arī šobrīd dažas grupas kopienas organizē šo braucienu tieši jauniešiem, kas ir no 18 gadiem, bet mēs arī šajā reizē pārunājām, ka tas nebūs čērslis, un ja būs jaunieši no šiem 14 gadiem, kas vēlēsies doties, mēs apkoposim, sapratīsim, cik daudz tādi jaunieši ir, un mēģināsim darīt visu iespējamo, lai arī viņi to piedzīvotu. Tas būtu svarīgi, un par šo kalpošanu, par šo komandu, manuprāt, jā, jauniešu dienas ar to ir īpašs, ka tas sagatavošanās posms līdz pašām jauniešu dienām un diecēzes dienām var nest tādu ļoti lielu svētību Latvijai, katrai draudzei arī un jauniešiem kopumā Latvijā, jo runājot ar jauniešiem un jautājot, kur viņiem patīk būt, vai kāpēc viņi iet, piemēram, svētceļojumos, vai kāpēc viņi vēlas, ko viņi vēlētos savā draudzē darīt, ļoti bieži ir atbilde sastapt citus jauniešus, sastapt vēl jauniešus, būt tādā tusiņā, kopībā, lai mēs varētu visi iepazīties vairāk un redzēt, ka es neesmu viens tikai draudzē. Un man liekas, ka tā iespēja šobrīd ir. Mēs plānojam tuvāko pasākumu organizēt 18. februārī Alberta draudzē, un uz šo sadraudzību ir aicināt tiešām visi jaunieši, arī tiem, kuriem iespējams šobrīd nav tāda milzīga atbalsta komanda vai draudzē nav tik daudz jauniešu, bet kas var atnākt pārkāpt sev pāri, pārkāpt pāri tām bailēm, kā ir iet uz nepazīstamu vidi, atnākt un iepazīties, sadraudzēties. Mēs arī mēģināsim tur tādā sadraudzībā dažādas aktivitātes, iepazīstināsim nedaudz vairāk ar Portugālu un ar to visu, ka arī ir informācija par pasaules jauniešu dienām. Bet mēs noteikti aicinām komandā ikvienu, kas vēlas tajā iesaistīties. Un tas, es saku, tam nav obligāti jābūt tieši saistītam ar jauniešu dienām, bet tas mērķis mums ir pēc iespējas vairāk jauniešu Latvijā informēt par to, ka tādas jauniešu dienas ir, pastāstīt interesantā veidā un izveidot arī to programmu tādu, lai jaunieši tur vēlētos būt. Mums arī komandā patiesībā šodien bija pirmā tikšanās reize, un manuprāt,
15 no 17 jauniešiem bija tiešām jaunieši, nu tādi, kuriem ir ap 20 gadiem, un kuri saka, vajadzētu šādus plakātus, tas labāk uzrunās jauniešus, vai vajadzētu mums tur, ko ir kodas un mājaslapas un visas šīs lietas, un es to ārkārtīgi cienu un uzskatu, ka jaunieši ar savām zināšanām mums var ļoti palīdzēt. Aizsniegt. Tāpēc, jā, šobrīd ir aicināti jaunieši un cilvēki, kas vēlas iesaistīties. Mums ir marketinga komanda, kur gribētu pievienoties un varbūt padalīties ar savām zināšanām. Turisma jomā mums ļoti vajadzētu arī kādus jauniešus, kas būtu gatavi runāt par to, kā aizlidot un kā braukt ar autobusiem iespējams. Ir vajadzīgi arī tādi, kas vienkārši lūgtu, kas patiesībā ir tāds ļoti liels un nopietns kalpojums arī visiem pārējiem, kas varbūt vairs nedomā un neuzskata sevi par jauniešiem vai neredz to iespēju turien doties, bet ir ļoti vajadzīgs jūsu lūkšanas, lai tiešām arī šai komandai būtu spēks to visu turpināt un organizēt un lai pēc iespējas vairāk jauniešu par to uzzinātu. Tā kā tās iespējas noteikti atradīsies. Visa tā informācija ir pieejama arī Pasaules jauniešu dienu mājas lapā. Es droši vien viņu atkārtošu vairākas reizes, ja man ir ļoti svarīgi, lai jaunieši to sadzird. Mums ir ļoti vienkārši tas nosaukums pjd.lv, Pasaules jauniešu dienas saīsinājums pjd.lv. Un tur ir visa informācija, gan prezentācijas, gan himna, gan lūkšana, gan reģistrācijas pieteikšanās links. Tā kā tajā varēs atrast arī to iespēju, kā atrast sazināties ar mums. Un vienkārši var uzrakstīt ēpestu, var uzrakstīt WhatsAppā, ka es vēlos iesaistīties. Mani tas uzrunāja, es vēlos iesaistīties, ko es varētu darīt. Jā, es kā jaunietis, kuram ir 14 gadi, es saku tiešām lielu paldies šai komandai, ka šobrīd ir iespēja doties uz jauniešu dienām arī, ja tu neesi vēl sasniedzis pilngadību. Un tad tu jau nedaudz pieminēji par to sagatavošanās procesu, ka tas ir varbūt jau pirms tām diecēzes dienām, kas vēl ir jūlijā, tad varbūt izstāsti, kā tieši sagatavoties, jo varbūt vienkārši pasakot, ka gatavošanās jau sākas šobrīd, tas tā varbūt neko neizteiks dažiem, tad varbūt pastāsti vēl dziļāk, kā sagatavoties. Jā, mēs varam, protams, sagatavoties katrs individuāli, lūdzot par to un vispār tādā sarunā ar Dievu jautājot, es pirms man liekas ar to būtu jāsaka, vai man tur ir jābūt, vai man tur ir jābrauc, un otra noteikta lieta ir draudzē, šīs aktivitātes draudzē pašā, organizēt, tiešām aicināt priesteri, lai tiktu organizēt šīs aktivitātes un izstāstīt jauniešiem par to, kas ir jauniešu dienas, aicināt tādu grupiņu, saliedēšanos, tikšanos, sadraudzību. Mums ir izveidot arī prezentācija, kas arī ir atrodama šajā pašā mājaslapā, kur var visu to informāciju izlasīt un uztaisīt tādus vakarus jauniešiem, kur jūs vienkārši izstāstat par to, kas ir jauniešu dienas, paaicināt arī kādu no tiem, kas jau ir bijuši jauniešu dienās, kas atbrauc, to visu mēs varam palīdzēt un arī labprāt atbraukt un pastāstīt tie jaunieši, kas ir bijuši jauniešu dienās, arī tie, kas ir no komandas. Tas būtu viens, otrs ir arī tāds brīnišķīgs katehēzes, kas saucās Rise Up, jeb celsimies, jeb celies. Un tās ir arī tādas sagatavošanās posmas, kur ir dažādi jautājumi, aktivitātes, ko jaunieši var savā starpā pārunāt draudzē. Ja ir jauniešu vadītājs lieliski, tad jauniešu vadītājs var droši rakstīt mums, un mēs ar viņu komunicēsim, runāsim, bet ja arī tas ir viens vai divi jaunieši no draudzes, un viņi saka, mēs vēlamies doties, tad arī ir vērts uzrakstīt, un mēs izstāstīsim, kā un aizsūtīsim šīs katehēzes. Drīzumā viņas būs arī latviešu valodā ieliktas mājaslapā, tad viņas varēs vienkārši atvērt. Tad vēl nākamais ir noteikti ierasties uz šiem kopīgiem sadraudzības pasākumiem. Viņi nebūs tik daudz. Viņi viens pirmais pasākums mums bija 20. novembrī Franciska draudzē. Mums bija svētā mise, tad bija arī slavēšana, un tad bija tāds sadraudzības pasākums, kur mēs vienkārši spēlējām kuiz spēli par Portugāli, un kur mēs našķojāmies un iepazināmies un draudzējāmies. Tad šāds pats pasākums būs, kā es minēju, 18. februārī. Un šo pasākumu noteikti ir visi aicināti Alberta draudzē, visa informācija arī būs pieejama, mums ir arī Facebookā lapa Lisabona 2023,
Un šajā lapā būs visa aktuālā informācija. Šajā sadraudzības pasākumā tad arī varēs vairāk jau saprast, kas ir tie cilvēki, kas vēlas doties, ieraudzīt, vai ir kāds, kas arī vēlētos doties. Linda arī, starp citu, bija Franciska draudzē šo sadraudzības pasākumu. Tā kā... Jā, bija tiešām brīnišķīga atmosfēra, bija arī jauki satikt cilvēkus, kuri vēlas doties uz Portugāli. Un, Aneta, varbūt tu varētu izstāstīt, kā tu sagatavojies jauniešu dienām? Gan pirmo reizi, gan arī otro reizi. Jā, es iespēju robežās apmeklēju tos pasākumus, kas bija jau Latvijā sagatavojoties, kas arī jau bija interesanti un arī pie reizes iepazīt topošos grupas biedrus. Protams, arī lūdzos par šo visu notikumu un visu ceļu. Un arī viena ļoti svarīga lieta, ko Anda jau pieminēja, ir tā, sagatavošanās nedēļa, kas arī ir tur uz vietas. Jā, tātad tas pats pasākums jauniešu dienas notiek nedēļas garumā, bet pirms tam ir iespēja, tas nav obligāti, bet ja ir iespēja, tad arī visiem iesaku, ir iespēja doties jau pirms tam uz šo valsti, un tātad šeit nu, jaunieši, veceļnieki tiek izkaisīti pa visu valsti, teiksim tā, un doma ir tāda, ka viņi dzīvo viesģimenēs parasti, lai pieredzētu šo te vietējo kultūru, lai iepazītos ar cilvēkiem, un tā arī ir vienkārši brīnišķīga pieredze, jo tāda mīlestība un tāda atvērtība es vienmēr saitu no šiem cilvēkiem, nu, ka viņi tev pieņem tiešām kā savā ģimenē un parūpējas par visu. Un arī tur jau ir dažādi iepazīšanās pasākumi un gatavošanās. Nu jā, un tad, kad šī nedēļa pagājas, tad visi dodas uz to centrālo vietu, un tad jau ir tie lielie pasākumi visiem kopā. Jā, un tad varbūt Anda var izstāstīt, kādas grupas tiek organizētas no Latvijas, ko jau tu arī pieminēji. Nedaudz, ka ir šogad arī ir iespēja jauniešiem no 14 gadiem doties, bet... Tad vairāk izstāst par grupām un tieši ko var pieredzēt katrā grupā, ko katra grupa ir teikusi. Mm-hmm. Nu jā, man ir liels prieks īstenībā, ka šoreiz tas darbs notiek tā ļoti, teiksim, kopīgi, tādā kopībā, jo mēs tiešām arī gan ar kopienām sarunājamies un saprotam, kā viņi organizē un kur katra no viņām brauc. Ir svarīgi saprast, jā, ka ir viena tātad Latvijas grupa. Šobrīd mums ir divas Latvijas grupas pieteiktas. Viena ir tāda kopējā grupa, un otra vairāk ir Rēzeknes Aglonas diecēzes grupa. Par šo Rēzeknes Aglonas diecēzes grupu atbild māsas Pro Sanktitate un Jolanta Skutela. Tur ir tā informācija tāda, ka jaunieši no 18 gadu vecuma var doties, var pieteikties. Un patiesībā man ir liels prieks, ka mēs būsim vienā diecēzē, tā kā abas divas šīs grupas, ja mums izdosies nokomplektēt, jo katrā grupā ir 150 dalībnieki, ja mums būs šīs divas grupas, tad mēs abas divas šīs grupas būsim Bragas diecēzē. Tas ir Portugāles ziemeļos, ļoti skaista vieta, var paskatīties, jā, foto un jau tagad sajust Portugāles šarmu. Un tā ir šī viena grupa, jā, un tad šeit var pieteikties jaunieši no 18 gadu vecuma. Viņiem arī notiek tāds sagatavošanās posms, tas vairāk, protams, ir Rēzeknes Aglonas diecēzes pusē. Un tad, jā, visa tā informācija ir pieejama arī Facebookā. Šī grupa, jā, kopīgi ar mums arī plāno visu gan ceļu, gan dalās savā pieredzē. Tad otra... Tātad tā ir tā Latvijas grupa, kurā var pieteikties, un arī mājaslapā, tur, kur ir pieteikšanās, tur ir pieteikšanās links, ej uz Lisabonu 2023, tajā var pieteikties, un svarīgi arī saprast, ka šobrīd piesakoties, jūs nepiereģistrēties, tas nav tāds galīgs apstiprinājums tam, ka jūs brauksiet, mums ir svarīgi saprast šobrīd, kāda vecuma jaunieši grib braukt, no kurām pilsētām viņi grib braukt, no kurām draudzēm, un ļoti svarīgi, lai pēc iespējas ātrāk visi pieteiktos, arī tie, kas dalībnieki vēl līdz galam nav pārliecināti, vai un kādā veidā viņi aizbrauks, bet tāds kā nodoma pieteikšanās, lai mēs redzētu, kāda ir tā interese. Tad ir arī iespēja braukt tātad ar kopienām, un mums ir trīs kopienas, kas ir Šemenef, ir iespēja braukt no 18 līdz 30 gadiem jauniešiem, un viņiem ir tāds brīnišķīgs pasākums, kas ir Welcome to Paradise, ko varbūt citi ir arī jau piedzīvojuši, bet viņi šogad to apvieno kopā ar šīm pasaules jauniešu dienas
diecēžu dienām sagatavošanās posmu. Tas būs citā diecēzē, tas notiks Portimaunā. Jā, un tur būs iespēja tātad piedalīties. Tur ir atbildīgais cilvēks Katrīna, viņas kontakti arī ir mājaslapā. Tad ir kultūras centrs Rīva, meitenēm no 14 līdz 30 gadiem. Arī viņiem ir šī iespēja doties, bet viņi dodās no 1. līdz 9. augustam bez šīm te sagatavošanās dienām. Un ir arī kopienē Manuela no 16 līdz 30 gadiem, un viņiem diecēzes dienas notiks Koimbrā un Fatimā. Arī viņu pieteikšanās links un viss ir mājaslapā. Ir svarīgi saprast, ka šīm kopienām, ar ko viņas atšķirās no šīm Latvijas grupām, lai būtu skaidrs, kopienai katrai ir sava programma, kā viņi vēlas sagatavoties šajās sagatavošanās dienās. Un attiecīgi viņi satiekās ar lielajām kopienām. Piemēram, Emanuela vai ŠMNF, ja nemaldos, viņi plāno satikties šajā portinaumā aptuveni 5000 jaunieši, un jau šajās sagatavošanās dienās tātad Latvijas grupa būs kopā jau ar citām valstīm. Bet Latvijas grupa, ja mēs piesakamies Latvijas grupai, tad mēs esam bragā kopā tikai šī Latvijas grupa. Jā, paldies par informāciju. Arī es mēģinu galvā visu salikt tā, lai es atceros pēc tam. Un, Aneta, varbūt ar kādu tu grupu brauci? Varbūt tu arī vari pateikt savu pieredzi, kā bija braukt tieši ar šo grupu? Nu, es devos ar divām dažādām grupām. Jā. Pirmā reize, kad es devos uz Poliju, tad no Latvijas tika organizēts diezgan daudz grupas. Tāpēc, ka arī daudz bija braukt gribētāju, un, nu jā, tāpēc, ka tas ceļš ir diezgan nu, tāds sasniedzams. Un toreiz es braucu ar Jelgavas grupu, jā, no Jelgavas katedrāles. Un pēc tam otrajā reizē man šķiet, ka no Latvijas bija tikai uz Panamu, tātad toreiz man šķiet, ka bija tikai divas grupas. Un es devos kopā ar Vidzemes jauniešiem un Guntu Ziemeli. Jā, un varbūt var izstāstīt, kāda bija pieredze tieši braukt ar šīm grupām, jo vai bija kaut kā ļoti citādāk, vai tieši bija diezgan vienāda atmosfēra, jo tomēr grupas atšķīrās. Jā, grupas atšķīrās organizatori, atšķīrās grupas biedri, jā, man šķiet, ka laikam neviens arī nebija tas pats, bet, jā, nu, protams, bija ļoti atšķirīga tā pieredze, bet katru reizi bija interesanti un vērtīgi, jā, es pat nevarētu teikt, kad bija labāk. Mm-hmm. Jā, tad arī tu, klausītāji, var jau padomāt, jo tu esi dzirdējis informāciju par grupām, kas brauks no Latvijas, un tad jau vari padomāt, varbūt kādi izklausās tieši piemērota tev. Un mums ir laiks doties mūzikas pauzē, un kā jau tu zini, klausītāji, mums ir ierasts mūziku un dziesmu piemērot tieši raidījuma tēmai. Un šodien tā tēma ir Pasaules jauniešu dienas, un tāpēc būs dziesma Pasaules jauniešu diena himna šī gada. Un tad mūsu brīnišķīgā tāda kā organizātora Katrīna ir atradusi arī informāciju tieši par himnu. Un tad katrām Pasaules jauniešu dienām ir sava himna, un šī gada Pasaules jauniešu himnu, burtiski tulkojot no portugāļu valodas, ir Gaisā ar jūtam steiga, un šīs nosaukums ir saistīts ar moto Marija steigšu cēlās un aizgāja, jo himnas vārdi runā tieši par Marija steigto jā un viņas vēlmi dalīties priekā ar Elizabeti. Vārdu autors ir kāds portugāļu priesteris, savukārt mūzikas autors ir kāds skolotājs un mūziķis. Šai himnai ir divas versijas, portugāļu valodā un otra starptautiskā versija, kurā ir vārdi portugāļu, angļu, spāņu, franču un itāļu valodā. Un tad, jā, klausamies. Seek to serve and follow the will.
Jesus vive e não nos deixa sós,
não mais deixaremos de amar. Ēterā raidījums Kedās. Jā, un tad mēs tikko dzirdējām startautisko versiju Pasaules jauniešu dienu 2023 himnai. Un mēs atgriežam savos raidījumos tradīciju uzdot saviem viesiem ašos jautājumus. Un šoreiz ašos jautājumus uzdos kāda diezgan jauna dalībniece mūsu komandā, Madara. Jā. Nu, jā, es uzreiz iešu pie ātriem jautājumiem, tagad nevajag, nevajag satraukties. Atbildi pirmo, kas ienāk jūsu galvās. Ok, nosauciet vienu vārdu vai vārdu salikumu, kas tev nāk prātā izdzirdot vārdu jaunieši. Mīlestība. Enerģija. Portugāle. Silti. Flamingo. Un pasaules jauniešu dienas. Prieks. Ballīt. Nākamais, tagad patiešām tā jautājums, nosaucēt divas lietas, kas jāņem līdzi uz pasaules jauniešu dienām. Mugursoma, rožgronis. Mugursoma, karoks. Labi. Ko darīt, ja pazaudē savu grupu? Zvanīt Andai. Iepazīties ar jauniem cilvēkiem. Un pēdējais ašais jautājums būs, kura frāze katram būtu jāiemācās vietējā valodā? Mums nav tikai jāsaka portugāļu, ne valodā neuzraucīties. Kad atbrauc pāvests? Čau! Jā, vairāk arī nebūs šo jautājumu. Jā, un tad mēs atgriešamies pie mūsu sarunas par pasaules jauniešu dienai. Paldies, Madarai, par to, ka novadīju šos jautājumus. Un, jā, ja tu mums sako Instagramā, dargo klausītāji, tad jau zini, ka bija arī iespēja uzdot savus jautājumus. Un bija tiešām atsūtīti daudz labi jautājumi. Nu, ne īsti daudz, bet labi jautājumi. Jā, bet ka par tiem mēs arī padrunāsim nedaudz vēlāk. Tagad tiešām es gribētu pajautāt, ko darīt tiešām, ja pazaudē savu grupu. Tāpēc, jo es izlasīju šo kā šo jautājumu, un man no sākuma likās, ka to vajadzētu likt kā vienkārši jautājumu. Nu, man tā nav gadījies, bet tā tiešām var notikt, jo tur ir ļoti daudz cilvēku, nu miljoni, nu tiešām ļoti daudz cilvēku. Un tajos pūļos, īpaši tajos lielajos centrālajos notikumos, tur tiešām var pazust. Bet jā, tāpēc noteikti vajag pēc iespējas vairāk kontaktus ar, nu, protams, grupas vadītāju un grupas biedru. Un es domāju, ka pat ja gadās šāda situācija, un es nezinu, telefons izlādējas un vispār, viss jūs esat apmaldījies dzīvē, tad noteikti jūs varat pieiet pie jebkura brīvprātīgā, un viņi visi ir ļoti atsaucīgi un palīdzēs kā vien spēs. Jā. Un tad, jā, tu jau pieminēji nedaudz, bet mums arī radās tāds jautājums, kāda ir vietējo attieksme pret tiešām tiem, kas ir atbraukuši te no ārzemēm uz jauniešu dienām piedalīties? Tad varbūt tu var izstāstīt, kā jūs sagaidīja, kāda vispār bija sajūta, ka vietējie tur nav iztraucēti baigi savā ikdienas ritmā. Nu, es domāju, tie, kas nevēlas to piedzīvot, tie uz to laiku izbrauc no valsts. Bet nē, es sastapos tikai ar pozitīvi noskaņotiem cilvēkiem, un visi noteikti zina, kas notiek valstī, jo tas ir tiešām milzīgs pasākums, un visi sveicina, un daudz arī grib iepazīties vai pajautā, no kurienes jūs esat, un ļoti, ļoti, ļoti pozitīva attieksme, jā, no vietējiem. Es varu pastāstīt nedaudz arī par to, ka mēs bijām oktobra mēnesī Fatimā. Tur bija tāda tikšanās organizatoriem tieši, kur mēs sabraucām tie vadītāji vai organizatori no katras valsts, kas arī veido šīs grupas. Un tas, kā jau mūs tur sagaidīja, bija tik ļoti patīkami un silti.
Mums sākot ar to, ka mūs tiešām sagaidīja lidostā ar uzrakstiem, mēs nekur nejutām neapmaldījušies, neka mēs nesaprotam, kur mums ir jādodās, tad mums bija transports, mūs aizgādāja līdz šai vietai, kur mums bija autobus tālāk uz Fatimu, tur mūs sagaidīja ar siltām pusdienām. Tālāk arī viss šī pilsēta patiesībā jau šobrīd gaida, visur ir izstādīti plakāti, ir tas atskaitīšanās punkts, teiksim, viņi skaita atpakaļ laiku, cik tad laiks ir palicis līdz pasaules jauniešu dienām. Pēc tam visu šo lielo grupu gan uzņēma visa šī pilsēta, visās vietās tiešām ir šie jau karogi, visur skan himnas, jaunieši jau ir iejutušies un lēkā un zied un arī baznīcās, kur mums notika, piemēram, misas. Pēc šīs misas, kad viss ir tādā ļoti, teiksim, pieklusinātā gaisotnē, tik līdz misa beidzas un bīskapi un priesteri iziet pa durim, tā jau atkal jaunieši sāk lēkāt un zied un dejo un pēc tam ir fotografēšanās ar bīskapiem. Visi ir ārkārtīgi tādi ļoti atvērti, ļoti priecīgi. Un viss šis lielais parks, kas tiek gatavots arī, tur ir 100, tā, tagad man būs bail jums samalot, labi, es skaitus nesaukšu varbūt, bet milzīgs, nu 100 hektāri, ja? 100 hektāri laukums, kas tiek gatavots jauniešu dienām, kur viss tiek pārbūvēts, nu, teiksim, nogreiderēts, lai tur varētu visas šīs grupas satilpt šajā nakts vigīlijā un noslēguma pasākumos. Tad jau viņiem ir nākamais plāns, kā pēc jauniešu dienām stādīt tur kokus un kā visu šo darīt un atjaunot. Tā ka tur viss ir ļoti, ļoti pārdomāts. Un mūs arī uzņēma mērs, un tas man likās ārkārtīgi skaisti, kad arī patiesībā valsts un valdība, viss ir kopā, teiksim, ar baznīcu. Mūs tur tādus ar dubļainām kājām, jo tajā brīdī bija oktobra mēnesis, mēs tur visi gājām šajā mēra rezidencē, kur viss bija ar tādiem nu, skaistiem sarkaniem paklājiem, bija žēl tajā brīdī, bet viņš tiešām bija tik ļoti atvērts, un viņš runāja uz jauniešiem ar to, ka mēs gaidam, jūs lūdzu brauciet šeit, satriciniet šo pilsētu, iekustiniet to. Jā, tā kā ļoti viesmīlīgi. Mhm. Un tad vēl arī tāds jautājums, protams, tu aizbrauc, tur tā pazūda grupa, un tad, jā, viens ir iet pie brīvprātīgajiem, bet tad gribētos tiešām saprast, cik labi portugāļi zina angļu valodu, jo tas ir, man liekas, tas galvenais, kā mēs varētu ar viņiem komunicēt no Latvijas, ik īpaši mēs jaunieši, kuriem angļu valoda ir diezgan liela daļa no dzīves. Mhm. Nu, noteikti man jāsaka, ka mums būs plāns A, plāns B, plāns C un plāns arī D, es domāju, un vēl tālāk plāni, ko darīt tajā brīdī, ja kāds apmaldās no grupas. Ja tas būs runa par jauniešiem, kuriem ir līdz 18 gadiem, tad noteikti jums arī būs līdz pavadons, un jūs viena neklīdīsiet pa ielām, un tas būs atbildīgs cilvēks par jums katru, līdzīgi kā ir nometnēs, kad katrai grupiņai ir atbildīgais. Bet tāpat arī ar tiem, kas, protams, ir jau 18 gadus vecumu sasnieguši, mums būs noteikti sarunāts par to, kādā veidā, kur tikties, ja gadījumā tiešām nestrādā telefons, kurā brīdī, kurš atbild, kurš, kā mums tā komunikācija norisinās, kur mēs satiekamies. Līdzīgi, kad mēs dodamies uz, teiksim, Meža parku lielo estrādu, kādu lielu koncertu, tad mums jau ir zināms, ko darīt tajā brīdī vai tajā, ja nestrādā arī telefoni. Tāpēc to noteikti visiem dalībniekiem būs tāda informācija, viss būs pieejams. Un par angļu valodu, cik man bija jūtams tajās dienās, tur nebija problēma komunicēt. Tur vismaz man radās sajūta, ka visi runāja angļu valodā un ļoti labā angļu valodā. Jā, un tad runājot par valodu, Anete, tu pieminēji mūzikas pauzē, kad mēs te nedaudz runājām par dziesmu, ka parasti pasaules jauniešu dienu himnu dzied dažādās valodas, un varbūt tu vari valodās. Tad varbūt tu vari nedaudz tā pastāstīt, kā tas īsti izpaužas tieši jauniešu dienas tajā lielajā pasākumā, vai tiešām ir tā, ka visi tur vienlaicīgi katrs savā valodā dzied, un tad neko nevar saprast beigās. Jā, tātad himna ir viens diezgan nozīmīgs jauniešu dienu simbols, sastāvdaļa, un uz katram jauniešu dienām tātad ir cita dziesma, un parasti arī, jā, es saprotu, ka latviešu valodā vēl pagaidām nav, bet es ceru, ka būs, un šo dziesmu tātad pirms tam jau arī šajā sagatavošanas procesā jaunieši iemācās apgūst vai nu, spēlēt vai vismaz nodziedāt vai vismaz ir dzirdējuši,
Un tā tad tur aizbraucot, šī himna arī visur skan. Tā skan uz ielām, tā skan, es nezinu, parkos, teltīs, nu, visur apkārt tā skan, tā ka jūs šo dziesmu noteikti tur dzirdēsiet, ja jūs tur būsiet. Vēl daudz, bet jā, kāpēc arī svarīgi to mācēt, tāpēc, ka bieži tā tiek atskaņot, un visi arī tiešām no sirds died līdzi, tā tiek atskaņot centrālajos pasākumos, vairākās valodās, bet ir bijis arī tā, ka tiešām stāv no vairākām valstīm jauniešu vienu vietu, un tu dzirdi, ka katrs savā valodā no sirds dzied, un jā, tas ir kaut kas apbrīnojums. Jā, un vēl arī tu pieminēji, ka līdzi ir jāņem mugursoma un karoks, un tad kāpēc tieši karoks, un vai tev tiešām bija līdzi karoks gan Polijā, gan Panamā? Man nebija, bet bija pāris cilvēkiem no manas grupas, un nu, tad, kad es pirmo reizi braucu uz Polijas, vispār nesapratu, kas tur notiek, un tikai tur aizbraucot, es redzēju, ka tur ir tādas interesantas savdabīgas tradīcijas. Piemēram, satieks jaunieši no dažādām valstīm, iepazīstas, varbūt apmainās ar kontaktiem, pajautā, no kurienes tu esi un tā, un apmainās ar suvenīriem no savas valsts. Jā, par to arī jūs jau varat padomāt, varbūt, ko jūs varat no Latvijas tādu mazu aizvest, vai tas būtu mazs, nezinu, karodziņš, vai piespraudīt, vai kāda lentīte. Es otrokais, kad es braucu no Panamas mājās, toreiz bija paņēmis līdz mazas tādas Latvijas karodziņas, un tad es braucu mājās koferī, man bija pilns ar no visas valsts, visu kaut kas tur arī sadāvināts. Jā, bet esmu redzējis arī tādu tradīciju, kad staigā šie te jaunieši ar tādiem lieliem savas valsts karogiem un vāc parakstus un pilnīgi sacenšu tur no cik valstīm man tagad būs tie paraksti. Tā, ka, jā, tāds arī interesants veids, kā socializēties. Jā, un tad Instagramā mums bija uzdots tāds diezgan interesants jautājums. Vai pasaules jauniešu dienas kādreiz notiks Latvijā, man liekas? Anda, kā viens no šī gada pasaules jauniešu dienu organizatoriem, varētu vairāk par šo komentēt? Jā, nu, patiesībā jā, par to, kur notiks nākamās pasaules, jo ja pasaules jauniešu dienas notiek katrus trīs gadus, un kur notiks pasaules jauniešu dienas, to paziņos pirms svētās misas, un to šobrīd zin tikai pavasts, tāpēc es nemāku teikt, vai tas notiks Latvijā, bet mums jau sen atpakaļ, un šobrīd arī komandā ir tāds sapnis par to, ka pēc šīm pasaules jauniešu dienām, kas notiks šogad, 23. gadā, 24. gadā varētu būt Latvijas jauniešu dienas, kas varētu būt tāds pasākums, kur mēs Latvijā visi kopīgi sanākam, tiekamies arī vairākas dienas, svinam šos jauniešu svētkus. Tā kā es gribu teikt, ka 24. gadā būs, es nezinu, vai pasaules jauniešu dienas Latvijā, bet Latvijas jauniešu dienas noteikti. Jā, un tad tas ir arī vēl viens iemesls, kāpēc doties uz jauniešu dienām ir, lai uzzinātu, kur tās notiks nākamreiz. Un tad mūsu raidījums jau tā lēnām tuvojas jau beigām. Un varbūt jūs varētu dot tādus ceļavārdus tiem jauniešiem, kuri mūs varbūt pašlaik klausās un vēl domā, vai braukt, vai nebraukt, un tad varbūt varat, ko jūs viņiem ieteiktu vai gribētu novēlēt. Jā, es noteikti varētu stāstīt vēl un vēl par jauniešu dienām un vispār, kas ir plānots, kāda ir programma, jo to es varbūt īsi varu pieminēt, ka bez šīm te galvenajiem notikumiem, kas ir pāvesta sagaidīšana, svētceļojums uz Tejo parku, krusta ceļš, ir arī šī te visas nedēļas garumā pilsētā būs dažādi pasākumi. Tie ir koncerti, teātri, dejas, izstādes, tādi ļoti daudz kultūras pasākumi, kuros varēs piedalīties, tie visi būs bez maksas. Un tas ir tāds, jā, svētceļojums kopā, kā Linda teica, ar ballīti, kurā ir iespēja tiešām, bet ar jēgu, sastapt gan citus, gan priecāties kopīgi, gan līksmot. Un es noteikti ieteiktu visiem, kas klausās, nenobīties un uzdrīkstēties lūgt. Uzdrīkstēties lūgt Dievam. Man liekas, ka mēs arī reizēm ieliekam Dievu tādā, varbūt sava prāta kastē un saprotam, ka nu nē, man nebūtu varbūt iespējas turien doties, jo man nav tik daudz līdzekļu vai man nav tādas iespējas. Un šobrīd jaunieši ir tik ļoti radoši un tik ļoti daudz lietas jau dzirdēju, ka pie draudzēm citur pārdod keksiņus un vāc naudu ziedojumus pasaules jauniešu dienām, citi organizēs koncertus, citi ir saņēmuši iespēju no sponsoriem, pieņemsim tur sveces, viņi var tirgot un pārdot, bet tas viss ir tā
pakārtot tam visam. Pirmām kārtām man liekas, ka vajag uzdrīkstēties un lūgt. Lūgt tiešām Dievam. Dievs, ja man tur ir jābūt, tu redzi manu sirdi, es vēlos tur būt, vienkārši palīdz man tur nokļūt. Palīdz man atrast atbalstītājus, palīdz man atrast jā, kādu, kas noticēt tam, ka katrs jaunietis tur ir gaidīts. Jā, un tad varbūt pirms to Aneta stāsti, tu varētu arī kā iedvesmu, tu mūzikas pauzē pieminēji, ka vienās no savām jauniešu dienām tu esi piedzīvojis tādu kā brīnumu, un tad varbūt var arī kā iedvesmu izstāstīt ka šo pieredzi. Jā, nu brīnums vispār, viss šis notikums, man liekas, viss, kas tur notiek, un tas ir ļoti, ļoti vērtīgi, un tiem, kas vēl domā, es vēlreiz saku, tiešām krājiet naudiņu, gatavojieties, un ja jums ir tāda iespēja, tad braucēt, tur ir vērts vismaz reizi mūžā piedzīvot. Bet jā, tas, kas man tā spilgti palicis atmiņā, ir, tas gan notika jau pēc jauniešu dienām, bet arī, man liekas, tas tāds veids, kā Dievs parādīja, viņš mūs sargā. Tas bija tajā reizē, kad tas bija Panamā. Tā ir, nu, salīdzinoši diezgan maza valsts, un, protams, ka visi tie miljoni pēc tam nevar vienā dienā izbraukt no turienes ārā izlidot. Tāpēc mēs palikām vēl dažas dienas ilgāk, nu, lai arī, tā teikt, mazliet pabraukot apkārt, apskatīt zemi. Un sanāca tā, tātad mēs dzīvējam pie viesu ģimenēm, un tad vienu vakaru mēs tā mūsu grupiņa, vienas tās ģimenes pagalmā, nu, tad arī pēc tās kopīgi pavadītās dienas vēl turpinājām vakariņot un tā. Un kas bija interesanti, ka tas ģimenes tēvs, viņš izdomāja aiziet līdz tam vietējiem veikaliņam, kas tur bija uz tās ielas, jo mēs gan visi arī uz vienas ielas dzīvojām. Un viņš tur aizgāja pēc kaut kā kaut ko nopirkt. Nu, tas bija tāds ķīniešu veikaliņš, tur bija gan blakus restorāniņš, un tajā restorāniņā mēs iepriekšējā dienā bijām vakariņojuši. Iepriekšējā dienā. Un tagad tas tēvs tātad aiziet uz veikalu nākamajā dienā, un viņš nāk atpakaļ, un viņš saka, ziniet, tur tikko viņš ieiet tajā veikaliņā iekšā, un tā pārdevēja saka, tikko bija laupītāji ar ieročiem ienākuši, un viņu apzaga. Un es domāju, nu mēs taču tur varējām būt, jo mēs tieši runājam, varbūt tajam uz turien vēlreiz pavakariņot, bet nu kaut kā izdomājam, nē, neaiziesim. Tā, ka tas bija arī tāds, jā, tāds brīnumains notikums. Jā, un tad šie ir tādi skaisti ceļavārdi tev klausītāji un arī saprast, ka viss ir Dieva rokās un tiešām lūdz. Un ja tev tur būs jābūt, tu to zināsi un tu atradīsi veidu. Un paldies, ka tu biji ar mums, paldies arī Andai un Anatei, ka jūs pastāstījāt no savas puses, kas ir jauniešu dienas un kā tās piedzīvot. Un tad mēs ar tevi klausītāji tiksimies nākamajā mēnesī, bet vēl pirms mēs atvedamies pašās beigās, Anda varbūt vēlreiz pastāsti, kur var atrast informāciju par pasaules jauniešu dienām. Jā. Tātad par pasaules jauniešu dienām ir mājaslapa, kas saucās pjd.lv. Tur ir arī reģistrācijas links un visa pārējā informācija. Un Facebookā tā ir Lisabona LV. Es iepriekš minēju Lisabona 2023, tas ir pieteikšanās links, bet Lisabona LV Facebookā tur var pievienoties un tur būs visa informācija. Jā, paldies tev, Anna, par šo informāciju, paldies tev, Anita, par savas pieredzes pastāstīšanu, un tad tiekamies nākamēnes. Atā! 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 Tu tikko dzirdēji raidījumu Kedās? Seko mums Facebookā un Instagramā @raidījumskedās. Tiekamies katru mēnešu pirmajā trešdienā, 7:00 vakarā.